vasarā. Jāsaka, ka tas Kuldīgas novada pašvaldībai ir viens no lielākajiem, faktiski pat lielākais investīciju objekts, kas pēdējos gados ir nodots eksploatācijā. Un vēl jau lielāks prieks ir par to, ka šis ir objekts, kas varbūt nav tāds, kurš prasa tikai izdevumus. Protams, tāda arī ir viss, tāda arī ir ļoti vajadzīga, bet šis ir objekts, kurš ir ražojošs objekts. Ir cilvēki, kuri uzskata, ka tikai kodola enerģija var sekt visas cilvēces enerģētiskās vajadzības, bet ja skatās globāli, tad pilnīgi pietiek ar dabas resursiem – biomasu, ūdeni, sauli un vēju. Kuldīgai šis ir svarīgs solis, un tā ir kā paraugs citām pilsētām. Beidzot ideja, kas radusies 2009. Gadā, īstenota. Kuldīgā atklāta jaunā biomasas koģenerācijas stacija. Tā vienlaikus ražo gan siltumu, gan elektroenerģiju. Paralēli turpinās darboties arī katlu māju, kas būvēta pirms 5 gadiem. Jaunā stacija ar savām iekārtām ir viena no modernākajām Baltijām. Viņi ir pilnībā automatizēti, kad viņi attālināti var gan vadīt, gan pārskatīt datus, gan regulēt. Drošība. Galvenais ir drošība. Iekārtas ir te dublētas, visi sūkņi, viss tiek dublēts. Kļūdas gadījumā viņš automātiski pārslēdzās uz otru. Tā kā tādā ziņā problēmas nevajadzētu būt. Jaunā stacija dos pilsētai papildus siltumu jaudu ziemas mēnešos, kā arī iespēja palielināt klientu skaitu. Uzņēmuma Kuldīgas siltumtīkla vadītājs atzīst, ka jau šobrīd Kurzemē pilsētā ir zemākā cena par siltumu iedzīvotājiem. Tie ir 35 lati par megavatu stundu. Aprēķināts, ka koģenerācijas stacija dos iespēju cenu, ja nesamazināt, tad noturēt esošajā līmenī. Tāpat ieguvēja ir arī apkārtnes uzņēmēji, kuri ražo šķeldu. Viņi atzīst, šī vidē draudzīgā materiāla Latvijā ir pietiekoši. Latvijas potenciāls ir diezgan liels. Eksports daudzums, kas iet ostās un tiek šis energoresurs eksportēts uz pārējām Eiropas valstīm, arī diezgan liels, tā ka iespējas ir diezgan daudz. Vairāk arī ražosim to šķeldu. Ar zādētavām sadarbosies ar zemniekiem, varbūt tās ar pašvaldībām, kur pašvaldību ceļi ir, kur aizauguši lauki ir. Koģenerācijas elektrostacijas projektēšanu veica SIA Diānas Zalānas projektu birojas. Būvniecību SIA Velve, bet objekta būvuzraudzību SIA Fabrum. Iekārts piegādājas Austrijas uzņēmums Politehnika. Šis ir viens no lielākajiem pēdējo gadu investīciju projektiem Kuldīgas novadā. Tā kopējās izmaksas bija 3,6 miljonu latu. Finansējuma atbalsts gūts no Eiropas Savienības kohēzijas fonda. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.